Iepērkoties internetu veikalā, vienmēr ir jāizpild veidlapa pasūtījuma veikšanai, bet tieši kurā brīdī mūsu ievadītie dati jau nonākuši svešās rokās. Kā jums šķiet, mūsu dati ir aizsargāti, kad mēs ievedam personisko telefonu numuru? Nu, es domāju, ka ir aizsargāti, bet, protams, vienmēr gadās kāds noplūds un viss var gadīties. Kā jums šķiet, mūsu dati ir aizsargāti, kad mēs ievedam telefonu numuru personisko? Nu, īstas pārliecības, protams, nav, bet jācer. Ceturtajā studijā nonāca ziņas par kādu internetu veikalu vārdā moda.lv, kurš piekopīja interesantu klientu apkalpošanas pieeju. Proti, pirms vēl esat mājaslapā reģistrējušies, par jums jau interesējas pats pārdevējs personīgi. Tas nav datu aizsardzības pārkāpums, ja es neesmu apstiprinājis, ka jūs varat izmantot manu numuru? Mēs neizmantojam jūsu numuru, mēs gribam jūs palīdzēt. Bet jūs man pazvanījāt, jūs izmantojāt manu numuru? Mēs neizmantojam jūsu numuru. Mēs gribam palīdzēt klientam, jā, jo klienti jā, var kļūdīties, jā, var līdz galam nepabeigt vārstības pēc tam zvana jā, un sūdzas, ka nevar pasūtīt. Ņemot vērā, ka persona reģistrācija bija tikai iesākusi un nebija nec to pabeigusi, nec veikusi pirkumu, veikals kaut kādā veidā tomēr šo numuru ir saglabājis un zvana pircējam personiski. Sāksim ar to, ka šajā mājas lapā jābūt būt nopublicētiem šiem pakalpojumu sniedzējiem privātuma noteikumiem. Tātad jau lietotājs jau sākotnēji varētu iepazīties uz kādiem nosacījumiem. Viņa dati tiks apstrādāti kādā veidā, kādā apjomā šie dati tiks apstrādāti un visus šos nosacījumus par šo privātumu. Šeit konkrētā gadījumā pircējs nav apliecinājis ar pogas spiedienu vai ar kaut kādu ķeksi, ka es piekrītu, ka šie dati tiek apstrādāti, respektīvi saglabāti un pēc tam telefonu numurs izmantots. Datorikas eksperts un Datu valsts inspekcija uzsver, ka komercdarbības veicējiem tiešāk jānorāda, kā mūsu dati tiek saglabāti un izmantoti. Būtu ļoti labi, ja pārdevējs tādā šādā te veikalā viennozīmīgi nodefinētu, kurā brīdī ir tā saglabāšana, kurā brīdī ir pircēja piekrišana. Daudzi pircēji gaida, kad būs kaut kur liela poga. Es piekrītu, respektīvi es piekrītu šos personu datu apstrādēji. Nu, šī konkrētā gadījumā šādas pogas nav. Tā poga jau ir pirms tās pašas reģistrācijas, tātad poga reģistrāciju uzsākot. Pie veikala privātuma politikas noteikumiem nekas nav minēts par personīgu zvanu, pirms tiek veikts pirkums, bet tikai tas, ka komersants pieliks visas saprātīgās pūles klientu atbalstam. Šeit nebija saprotams, kurā brīdī tie dati tiek saglabāti un kā no viņiem vispār to saglabāšanas atteikties. Pirms tātad kaut ko darat, saprotat, ko jūs darat, ja? Jo, nu, pārtraucot šo procesu, tātad nevienmēr tā darbība tiek atgrieziniski tātad veikta. Tas ir normāli, ka viņi zvana un prasa, kāpēc mēs nepasūtījām līdz galam? Nu, es domāju, tas nav normāli, protams, jo interesēties par patērētāju, ko viņš ir veicis un ko nē, un tas ir katra paša interesēs. Šajā gadījumā, protams, es nevaram pateikt, vai tas ir kaut kāds pārkāpums, vai tā ir adekvāta rīcība, tas būtu jāvērtē. Attiecībā šo te negodīgas komercprakses likumu. Šajā gadījumā juridiska pārkāpuma nav, taču varam secināt, ka jebkura darbība, ko veicam internetveikalā, var tikt fiksēta un saglabāta datubāzē.